Re, viss ēters ir te! Vīzu uz Baltkrieviju, tātad ceļš uz Eiropu. Ar šādu pārliecību simtiem cilvēku vērsušies tūrisma aģentūrā Kurdistānas pilsētā Sulaimānijā, lai iegūtu iespēju nokļūt Minskā. Tagad, kopš vairākas avio sabiedrības liegušas lidojumus Irākas pilsoņiem uz Baltkrieviju, pieprasījums pēc Baltkrievijas vīzām ir krietni krities, taču nebūt nav apsīdis pavisam. Kā viss šis process attīstījies un kā turpinās? Jā, to Sulaimānijā skaidroja mūsu filmēšanas grupa Ina Strāstiņa un Ingu Skraudiņš. Šeit Irākā Kurdistānas reģiona otrajā lielākajā pilsētā Sulaimānijā par Baltkrieviju tiešām runā daudzi. Un īpaši tie, kuri jebkad apsvēruši domu no šejienes doties prom un uz Eiropu. Un par to mēs pārliecinājāmies apmeklējot vienu no šejienes populārākajām turisma aģentūrām. Uz Alana Muhameda turisma kompānijas, kas saucas Cerība dzīvei, galda guļ vairākas Irākas kurdu pilsoņu pases. Tās gaida savu kārtu, proti atļauju ceļam uz Baltkrieviju. Bet tā ir tikai maza daļa no lielā klāsta, kas te bija atradies iepriekš. Mēs sākām kopš janvāra, bet tad jūlijā strauji pieauga pieprasījums pēc vīzām. Ja tās sākumā maksāja $500, tad jau vēlāk strauji cēlās arī to cenas līdz pat $3500. Kopš vasaras vidus Alans Irākas kurdiem ir nokārtojis vairāk nekā 500 vīzu un turisma braucienu uz Baltkrieviju, kas iekļauj avio, biļetes, viesnīcas un apdrošināšanu. Tikai problēma tāda, ka vīzas ir derīgas uz nedēļu, bet to saņēmēji nevis atgriežas Irākā, bet dodas uz Baltkrievijas un Polijas robežu, cerībā iekļūt Eiropā. Diemžēl man ir jāatzīst, ka informācijas trūkuma un aklas uzticēšanās dēļ mūsu cilvēki ir devušies tur un kļuvuši par sistēmas upuriem. Jo arī tagad mums ir jautājums, kādēļ Baltkrievija tik viegli irākiešiem deva vīzas. Sākumā mēs tiešām bijām pārliecināti, ka tas ir turismam, bet viss izrādījās citādāk. Mēs esam bijuši kārts Baltkrievijas rokās, ko izspēlēt pret Eiropu. Mēs to līdz pašam pēdējiem nezinājām. Aģentūras pašas Baltkrieviju nereklamējot. To viņa vietā izdara sociālie tīkli un īpašas mājaslapas internetā, kas kurdu valodā piesola taisnu tiltu no Baltkrievijas Eiropā. Lai kas arī veidotu šos profilus, tie noteikti neesam mēs. Mēs nemaz to nedrīkstam darīt. Tie ir cilvēku kontrabandisti, kas dara visu, lai nopelnītu naudu. Kopš tagad vairākas avio kompānijas liedz lidojumus Irākas pilsoņiem nokļūšanai Minskā, pieprasījums pēc vīzām un ceļojuma uz Baltkrieviju ir krīties. Taču nebūt ne sarūcis pavisam. Vaicāju, vai zinot situāciju, Alans arī cenšas savus klientus atrunāt. Protams, saprotot, kādam nolūkam cilvēki pieprasa šos ceļojumus, es viņiem saku, ka situācija ļoti sarežģīta un nevajag savas ģimenes bērnus pakļaut tādam riskam. Taču, ja viņi ir izlēmuši, es vairs nevaru viņus apturēt. Viņi ir pārdevuši mājas un mašīnas, aizņēmušies naudu, lai varētu atļauties vīzas. Un viņiem nerūp mūsu piedāvājums viesnīcas brokastis. Viņiem ir viens mērķis – robeža. To, ka vairāk tūkstoši kurdu joprojām atrodas Baltkrievijā vai ir iestrēguši uz Baltkrievijas-Polijas robežu, šeit Sulaimānijā tiešām zina vai katrs. Un tas ir notikums, kam ļoti seko līdzi. Īpaši sociālās saziņas vietnēs internetā, kur klejo dažādi video un pat tiek sacerētas dziesmas par godu savējiem. Un to, ka šis temats tiešām ir labi zināms, mēs pārliecinājāmies paši šeit Sulaimānijas tirgū, apvaicājot vietējos iedzīvotājus. Protams, visi zina par šo Baltkrievijas situāciju, bet daudzi no šejienes dodas prom, jo ir augsts bezdarbs un ir bažas par nākotni. Politiski un ekonomiski te nav stabili. Mūs izmanto ne tikai Baltkrievija, mēs esam viegli skumos daudziem. Protams, ka es esmu dzirdējis par Baltkrieviju un to, ka cilvēki dodas turp. Te nav nākotnes. Es pats jau varētu dotos turp 5 minūšu laikā. Bet vienlaikus, lai gan saprotot, ka ir kļuvuši par Baltkrievijas režīmu manipulācijas ķīlniekiem, Majasamgals ir vaļā un kurdi neatmet cerību nokļūt Eiropā. Un šobrīd Alana Mohameda ceļojuma aģentūrā arvien populārāki kļūst pieprasījumi turisma vīzām uz citu pusi – Ukrainu. Un kā viņš pats saka, visticamāk atkal kāda manipulēta un ar līdzīgu aicinājumu – nelegāli šķērsot robežu, lai nokļūtu Eiropā. Ina Strazdiņa, Ingu Skraudiņš, Latvijas televīzija no Kurdistānas, Irākā.